Latvijas dāmu mednieču klubs sadarbībā ar Latvijas mednieku asociāciju, mednieku skolu Taurs un Latvijas staltbriežu piebārotāju klubu 1. jūlijā piedalījās Rundāles pils dārza svētkos, kuru tēma šogad bija medības. Dāmas piedalījās radošajā darbnīcā, bērniem un arī mamām ļaujot pašiem no fazānu un pīļu spalvām, ragu gabaliņiem un bebra ādas izgatavot dažādas rotas. Galvenā doma parādīt, ka medības nav tikai šaušana, bet gan viss pārējais, kas ar šo tēmu saistīts. Domāju, ka cilvēku interese, nu, to mēs varam redzēt jau pēc apmeklētāju skaita, ja, un es uzskatu, ka šis ir tāds viens no lieliskākajiem pasākumiem šovasar pagaidām, protams, kas ir bijuši ar mednieku līdzdalību. Un šeit sasaistās kopā gan vēsture, gan kultūra, gan, var teikt, košums un dārs un ziedi un mūsu tradīcijas. Un starp mūsu tradīcijām, protams, nenoliedzami ir arī medības. Un, ja mēs tā paskatāmies vēsturiski pašu Rundāles pils izcelsmi, kad viņa ir vēsturiski bijusi medību pils, un pie šīs pils ir bijis medību dārs, ja, kā viņu varētu saukt. Jeb dzīvnieku dārs, kā agrāk tas bija pieņemts, un ar dziļām saknēm un arī diezgan lielu pienesumu mūsu medību varbūt faunai, jo, kā zinām, tad staltbrieži mums tika reintroducēti, ja, un tur jāsaka paldies tieši šiem muižu īpašniekiem un tiem cilvēkiem, kas tajos laikos varēja atļauties šādus dārzus uzorganizēt un uzturēt. Šodien ir diezgan plaša programma ieplānota arī no mūsu puses, sākot ar atklāšanu, ar to, ka cilvēkiem bija iespēja paskatīties, kā tas notiek, kā tas arī vēsturiski bijis ar ragu mūziku, kad tradicionāli tika atklātas medības, tika noslēgtas medības, tika medību laikā atskaņot, tas mums bija atklāšanā. Tālāk būs paraugu demonstrējumi briežu piebaurošanā un būs paraugu demonstrējumi ar medību suņiem. Gan suņu šķirnes, gan arī nu, neliela priekšnesuma, ko šie medību suņi var apgūt un ko katrs saimnieks ir tai savā sunītī ielīdzis. Nu, ko, mēs atrodamies Rundāles pils dārza svētkos ar medību tematiku, arī mednieku skola Taurs. Ir kā dalībnieks šajā pasākumā, un, kā jūs redzat, riņķi ir pietiekoši liela interese cilvēkiem. Un mūsu mērķis šeit bija galvenokārt parādīt, ja tā var izteikties pilsētas cilvēkiem un bērniem, kādi izskatās pie mums mītošie dabas zvēri. Un, godīgi sakot, ir necerēta liela interese, un bērni nāk un čamda un tausta un skatās un uzdod jautājumus. Un, tas, godīgi sakot, ļoti priecē, jo ir interese, nav šī negatīvā fona. Visi ir priecīgi, izzinoši, esam sagatavojuši arī suvenīriņus par pareizām atbildēm. Un, ja bērni ir dabas zinoši vai ir ieinteresēti kaut ko jaunu uzzināt. Viens no mūsu svarīgākajiem uzdevumiem ir veidot mednieku tēlu, lai nebūtu tāda stereotipa par to, ka mednieks ir vecāka gada gājuma cilvēks ar bārdu, lieliem netīriem gumīniekiem un vecu kamuflāžas jaku. Šodien mēs esam Rundāles pils dārza svētkos, un šeit galvenā tēma ir medības. Un dāmu mednieču klubs piedalās ar darbnīcu, radošo darbnīcu bērniem, kur bērni var no ragiem, no spalvām izgatavot rotas. Lai mēs to darām, lai parādītu, ka trofeja, kā ragi pie sienas, nav vienīgais veids, kā var pilnvērtīgi izmantot medījumo dzīvnieku. Ja es nomedīs, tad apēt gaļu, izmanto trofeju un var arī izgatavot jauks un praktiskas lietiņas. Mūsu telts ir diezgan populāra. Bērni nāk un viņiem patīk darboties. Vēlāk būs unikāla, es pat teiktu, staltbriežu piebaurošanas izrāde. Tādā ziņā, ka tas būs stāsts publikai par to, kā notiek staltbriežu riests. Ar izskaidrojumiem, lai parādītu lietas, ko cilvēks parastais varbūt nezina. Tāpat dāmas bija saorganizējušas medību suņu parādu, kurā tika pārstāvēt visdažādākie medību suņi.
briežu piebaurošanas eksperts publikai rādīja unikālu izrādi, atdarinot staltbriežu riesta dziesmu. Drāma, cīņa, uzvaras un zaudējumi. Septembrī Latvijas mēžos skan tik izteiktais un atpazīstamais, vienlaikus biedējošais, bet skaistais staltbriežu ziņojums pasaulē. Es esmu meža ķēniņš, es šeit valdu. Te ir manas sievas. Gaisotne Rundāles pils dārzā apliecināja, ka šādi pasākumi jārīko biežāk. Medniekiem arvien skaļāk jāstāsta par to, kas notiek Latvijas mežos, ar uzskatāmiem materiāliem parādot dažādus dzīvniekus, kā arī stāstot, ka medības nav tikai šaušana.